Lai gan lēnām, bet tomēr arvien vairāk Rīgā pie ēkām tiek uzstādīti pazemes atkritumu konteineri. Tie aizņem mazāk vietas kā līdz šim ierastie virszemes konteineri, jo lielākā daļa atkritumu atrodas zem zemes. Šie konteineri ir vizuāli pievilcīgāki, tātad mazāk smakas, mazāk atkritumu vidē, jo šie konteineri ir slēgti un, iespējams, arī attiecīgi mazāk kaut kāda grauzēja, kas ir tomēr var piekļūt konteineriem, kam iespējams, kas tiek atstāti, piemēram, vaļā. Pazemes konteineri ir tāds efektīvs veids, kā padarīt šķirošanu ērtāku abām pusēm, gan iedzīvotājiem, gan arī atkrituma apsaimniekotājiem. Šobrīd par pazemes konteineru uzstādīšanu iedzīvotājiem atsevišķi nav jāmaksā. Visus darbus veic atkrituma apsaimniekotāji. Šis viens konteiners aizvieto aptuveni 5 virszemes konteinerus. Ja mēs paskatīsimies, kā izstās virszemes konteineru dzīvē, tad mums tepatās laukumā ir iespēja apskatīties, ka šis viens konteiners aizņem krietni mazāk vietas nekā parastie virszemes konteineri. Apakšējā daļa ir līdz 1,5 metram. Tas nozīmē vairāk vietas, piemēram, auto novietošanai pie daudzdzīvokļu nama. Atkritumiem netiek klāt ne dzīvnieki, ne putni, ne vējš, ne grauzēji. Un arī mums ir pagalmos, mēs redzam, kad ir iedzīvotāji, kas vāc šo depozītu taru nodošanai vai atkritumu svāc vai konteiners apgāž otrādi. Tad šos konteiners nevar neapgāzt otrādi, neviņos iekļūt iekšā. Māja pagalmos, kur to netraucē komunikācijas koki un kur ir sakārtotas zemes īpašuma tiesības, iespējams uzstādīt dažādu veidu pazemes konteinerus, arī tādus, kuriem ir vairākas daļas, lai atkritumu šķirošanu padarītu ērtāku. Vienā konteinerā atrodas vairāki nodalījumi ar iespējām dalīt atkritumus dažādi. Tad attiecīgi vienā konteinerā mēs vienlaicīgi, kā šajā gadījumā, tiks vākts sadzīves atkritumi, bioloģiski noārdām atkritumi un, piemēram, stikls. Tas ir pilnīgi iespējams, šie nodalījumi ir nodalīti un vietu pagalmā tiek aizņemta ļoti kompaktu un iedzīvotājiem saprotami. Rīgā darbojas 3 atkrituma apsaimniekošanas uzņēmumi. Klīnar galvaspilsētā uzstādījis 48 pazemes konteinerus un līdz gada beigām cer šo ciparu palielināt līdz 100. Eko Baltija Vide strādā pie 8 pazemes konteineru uzstādīšanas, bet uzņēmumam Lauturs šis process iet vēl lēnāk. Šeit iniciatīva ir iedzīvotāju pusē, proti iedzīvotājiem pašam jārunā ar savu apsaimniekotāju, kurš savukārt runā ar atkrituma apsaimniekotāju, kurš savukārt visu izbūvē iedzīvotāju vietā, bet iniciatīvai lielā mērā ir jābūt no paša iedzīvotāja. No pašvaldības puses mēs ejam pretim ar tā saucamajām saskaņošanas procedūrām, ja, tāpēc, ka šis ir tāds kā būvprojekts un principā tur arī vesela birokrātija, kurai jāaiziet cauri. Ja. Līdz ar ko mēs mēģinam atvieglot tās procedūras, kas ir tieši, lai uzbūvētu šo te būvu. Pašvaldība aicina iedzīvotājus aktivizēties un prasīt savam apsaimniekotājam organizēt pazemes konteineru uzstādīšanu, jo ieguvēji no tā ir visi. Lai padarītu vidi patīkamāku, zemē daļai ierak konteineri tiek uzstādīti arī pludmalēs. Piemēram, vasaras sezonas laikā ar tādiem ir aprīkota vakarbuļu peldvieta. Ulds Virziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.